Sociālais inženieris ir viens no veidiem, kā varētu raksturot darbu, kuru es daru, un kā arī no zinātniskā viedokļa varētu saprast, ka ir iespējams apvienot cilvēku dabu ar tehnoloģiskiem sasniegumiem. Tāpēc tātad sociālais nāk no šīs cilvēku dabas, un nevis tā, ka ir viens cilvēks, bet mēs esam sabiedriski cilvēki, respektīvi ir šis sociums, un inženierijas termins nāk vairāk tā kā no tehnoloģijas, kur mēs tad varam būvēt dažādas sistēmas un algoritmus. Es esmu savā pieredzē iegūst divus maģistra grādus, abus Latvijā. Viens bija datorzinātnes Latvijas universitātē, un otrs bija uzņēmuma un organizāciju vadība, angliski tas saucamais MBA no Rīgas Biznesa skolas, Rīgas Tehniskajā universitātē, ar šo te Ziemeļamerikas stilu un angļu valodu. Un tāpēc arī man bija droši vien šī sapratne par šīm divām nosacīti lielām dzīves sastāvdaļām, un es vienmēr meklēju atbildes uz jautājumu, kā tas viss varētu saplūst. Un droši vien pēc šiem diviem maģistra grādiem, pēc daudzu gadu pieredzes strādājot Latvijā dažādos starptautiskos uzņēmumos, pārsvarā saistītām ar tehnoloģijām, citreiz ar mārketingu un reklāmu, citreiz ar finansēm, bet ikdienā nodarbojoties ar klientu attiecībām, ar cerību un gaidu vadību, es sapratu, ka ir ļoti nepieciešams izprast tieši šo saikni, kurā cilvēki paši grib uzlabot savu dzīvi, grib uzlabot savus uzņēmumus, grib uzlabot veiktspēju un tai pašā laikā novērtēt, ko tehnoloģijas spēj iedot. Tas būtu skatījums no cilvēka puses. Un tad ir otras puses, kur tehnologi un cilvēki strādā ar sistēmām un tehnoloģijām, būtu spējīgi pieņemt, ka ir īpašas prasības cilvēkiem, lai viņiem varētu palīdzēt. Un ka tikai uzzinot tās un tās ievietojot vai iekļaujot to tenīs programmatūras algoritmos, ir iespējams tehnoloģijas patiesībā izveidot, lai viņas būtu sasniegt šo te efektu un varētu palīdzēt gan cilvēkiem, gan organizācijām, gan sabiedrībām mainīties. Pirms apmēram 10 gadiem devos uz Somiju, lai iegūtu doktora grādu, un bija tas pamatu uzdevums, kā tad mēs varam būvēt rīkus, un šobrīd tehnoloģiski būvētus rīkus, kas palīdzētu cilvēkiem sasniegt savus mērķus gan dzīvē, gan darbā. Un vienmēr gribējās palīdzēt cilvēkiem virzīties tur, kur viņi ir iecerējuši. Paskatamies 1. janvāru, kad cilvēki saka, es taču gribu tur vairāk sportu, mazāk varbūt kaut kādas atkarības. Jā, dažādas varbūt lietas, kuras mēs ikdienā ļoti labi saprotam un daram, un tā vēlme dzīvot labāk, viņa ir tik spilgta, īpaši 1. janvārī, tāpēc es izmantoju to savos rīkos arī kā atsaucas punktu, ka man likās, bet es taču varu palīdzēt vismaz kādai daļai no šiem cilvēkiem, kuri grib mainīties. Un tas ir tas, kas joprojām man no rīta un ikdienā, kad es domāju, kāpēc es vispār daru to, ko es daru. Tāpēc, lai es palīdzēju šiem 1. janvāra cilvēkiem pirmām kārtām, no kurienes viss tas sākās, tā doma. Un beigās arī iedot tādus vienkāršu lietojumus rīkus gan individiem, gan grupām, gan uzņēmumiem, ar kuriem viņi paši sev var palīdzēt. Tā kā pašpalīdzības, kuras es būtu no dziļām zinātnēm atradis un tad izņēmis no turienes ārā un dzīvē ielicis tādu vienkāršu lietojumu, bet ļoti efektīvas rīkus. Un par tiem es šobrīd arī meistarklasēs viņus mācu cilvēkiem un redzu arī, kad paši indivīdi ik pa laiciņam paņem kādu no viņiem pielieto savā privātajā dzīvē. Ziniet, cilvēks skatās uz pārmaiņām, kas ir nepārtraukti, un tā ir dzīve. Mēs esam pārmaiņas, dzīve ir pārmaiņas, tas ir nepārtraukts process. Un tad ir jautājums, kuras no šīm pārmaiņām mēs varam izveidot ilgtspējīgas. Tas nozīmē, ja es pieņēmu lēmumu, tad es arī pie viņa pieturēšos. Tāpēc, ja transformāciju vajag nodefinēt, tā ir ilgtspējīga pārmaiņa. Viņa sākās, viņa turpinās, viņa attīstās, un viņai nav gala, tāpat kā bezgalības zīmē Transforms.me logotipā. Pārmaiņas ir tas, kas mums šobrīd ir un vienmēr ir bijušas un būs. Un atšķirība ir tāda, ja mēs gribam būt pārvaldnieki šīm pārmaiņām, ja mēs viņus sākam gribam pārvaldīt īpaši savā dzīvē vai savā uzņēmumā, tad mums ir jāsaprot, ka ilgtspējīga pārmaiņa ir šī transformācija un mums ir dota iespēja iemācīties viņu pārvaldīt. Tāpēc tā pārmaiņas ir un būs, bet tad, ja mēs zinām, ko ar to darīt, kā rīkoties un kā viņas panākt ilgtspējīgas, tad mēs kļūstam par transformācijas meistariem. Gribētos būt pavisam tiešam, un es domāju, tiešums palīdz cilvēkiem. Pat tad, ja viņiem nepatīk tiešums. Kāpēc cilvēki nonāk grūtībās ar savām pārmaiņām? Tāpēc, ka cilvēki bieži izvēlās sev melot. Viņi saka, es gribu mainīties,
bet tie ir meli, ko viņi sev stāsta, lai kaut kādā veidā aizbildinātos un nezinu, vai nu sev, vai nu saviem veciem paradumiem, vai kādiem citiem cilvēkiem, tā kā iedot to sajūtu, it kā redz, kur es esmu, redz, kur es esmu gatavs. Un kas notiek pēc tam? Viņi parasti saka, jā, bet man nav laika, bet man nav iespējas, bet man ir tālu, bet man ir vēlu. Un ko tas nozīmē? Viņi īstenībā tas tikai parāda to, ka viņi ir ļoti iemācījušies ticēt saviem meliem. Un es to gribu teikt ļoti skaļi un ļoti tieši. Es domāju, tas ir vienīgais, ko cilvēki, lielākais ļaunums, ko cilvēki sev var izdarīt, ir melot sev. Bet ja viņi ir godīgi, tad viņiem ir pieejami rīki, pieejama dažāda veida iespējas, un ir tik daudz piemēru, kas ir tik daudz pārmainījušies, ieskaitot es, paskatoties atpakaļ uz savām pārmaiņām, par kuras bieži stāstu. Visiem viss, principā, ir iedots dabā, un ir atliek tikai tā, gribu vai negribu. Man bieži uzdod jautājumu, ko Rīga varētu izdarīt tādu praktisku? Nu, viņi saka, jā, zinātne ir liela, labklājība ir laba, bet ko darīt? Es saku, ziniet, uz skolas ielas, nu, Rīgā ir skolas iela, un tur arī atrodas Rīgas biznesa skolas, kuru es esmu pabeidzis. Un tur ir riteņbraucēju skaitītājs. Un ja pajautā cilvēkiem ikdienā, nu, kā jums domājat, nu, cik tad vidēji cilvēki pārvietojās ar divriteņiem, nu, cik vidēji divriteņi pabrauc garām skolas iela tanī vietā, tad cilvēki tikai atliek minēt. Un tie, kas brauc ar automašīnām, tie parasti sauc zemāku ciparu, tie, kas brauc ar divriteņiem, tie sauc, nu, 5 reizes, 10 reizes lielāks cipars. Bet kāpēc tad mums ir jāmin? Mums nav jāmin, mums vajag uzlikt vienu tādu ekrānu, kurš to ciparu parāda visiem. Visas debates atkrīt, visiem tiem, kas domāja mazāk, tagad viņi saprot, ka ir vairāk, visi, kas domāja vairāk, viņi saprot, ka nē, nav tik daudz. Bet katru dienu var redzēt nepārtrauktu, momentānu, atgriezisko saiti. Un tas ir tas pilsētvides spēks, kad mēs pilsētvidē mums ir tik daudz labu cilvēku, kas uzvedās sev labklājīgi, sev labvēlīgi. Un gan ēšanas ziņā, gan pārvietošanās ziņā, gan sporta ziņā, kāds ir ceļš no informācijas līdz rīcībai? Nu, paskatāmies uz ļoti daudzām veselības kampaņām. Viņi saka, smēķēt ir slikti. Tā ir informācija. Un ko sagaida? Sagaida, ka cilvēks sāks mazāk smēķēt. Nu, tas nenotiek. Cilvēki pa vidu nezina ikdienā, ka tur ir divi svarīgi elementi. No informācijas ir jānokļūst līdz pieņemšanai. Nu, ka cilvēks tā kā pieņem, ka tās ir kaut kādā veidā saistīts arī ar viņa dzīvi un ar paradumiem. Un nākamais ir nodoms. Nodoms kaut ko darīt ar šo te pieņemto jauno informāciju. Un tikai tad seko rīcība. Un tas ir zinātniski kopā ar maniem un dažiem pētniekiem no Vācijas. Mēs to esam pierādījuši. Jo daudzreiz mēs redzējām, ka tādām kampaņām, kas it kā izskatās loģiskas un it kā liekas saprotamas, nav rezultātu. Un tikai tāpēc, ka nav ielikt šie te katra cilvēka domāšanas tā kā kā to saka, palīdzība, izvešana caur šiem ceļam no informācijas līdz pieņemšanai, līdz nodomam, līdz rīcībai. Nu, tas ir tas interesantākais, ko mēs šobrīd skatāmies arī saistībā ar pandēmiju, kā tas varētu palīdzēt. Pandēmija manā skatījumā ir lielais atgādinājums. Tas ir brīdis, kas pasaka, ka ja cilvēki un uzņēmumi ikdienā nerūpēsies un neveltīs savus pieejamos enerģijas resursus kaut kādai vērtības pievienošanai, tad pandēmija atnāks un saliks viss pa vietām. Diemžēl, es jau nesaku, ka tam bija obligāti jānotiek, bet es domāju, ka tie, kuri nebija sevi jau sagatavojuši un savu dzīvi sakārtojuši, ka viņi būtu ar prieku un ar laimi pievieno vērtību kaut kādam svarīgam lietām sev vai citiem kā uzņēmums, tad viņi arī varbūt visvairāk nu, tik skarti šī pandēmijas laikā. Tāpēc jebkuras brīdis, kur es skatos, ka daba kaut kādā veidā apliecina savu lomu cilvēku dzīvē un ienāk ar kaut kādu atgādinājumu, cilvēku, ko jūs darat, cilvēku, kā jūs domājat, cilvēki, kā jūs plānojat vispār attīstīties. Es redzu šādu ļoti spēcīgu dabas un cilvēku miedarbību, jo mēs esam daļa no dabas, tikai ikdienā cilvēki par to sāk aizmirst un sāk domāt savās iedomās. Un varbūt, protams, ir daudz soļi, kas varbūt ir pazuduši evolūcijas laikā, ko vajadzētu vairāk saglabāt, par ko es runāju, bet šobrīd, jā, pandēmija ir lielais atgādinājums par kas ir mūsu ikdienas vērtība, kas ir katra cilvēka un uzņēmuma pamata uzdevums, un mēs pievienojam kaut ko vērtīgu savā un citu cilvēku dzīvē.